Kristus ir augšām cēlies. Kristus ir augšām cēlies. Šajā vakarā, dārgie klausītāji, prieks jūs atkal sveicināt tiešajā ēterā. Es, Jolanta Grāvīte un priesteris Pēteris Skudra, mēs esam šobrīd Latgalē jau otro dienu. Atkal translējam tradicionālos maija dziedājumus. Arī šobrīd esam jau atbraukuši pie tāda skaista krusta, kurš atrodas tādu triju ceļu krustcelēs. Apkārt ļoti skaistas pļavas, mājas un arī šodien Dievs mūs lutina ar labu laiku, jo spīt saule. Ir gan arī nelieli mākonīši, bet, paldies Dievam, apkārt daba zied, putniņi čivina, ābeles arī tepat jau zied, un pie krusta ir pulcējušās dāmas, un ir gatavas dziedāt. Varbūt kāds var pastāstīt, kur tad mēs galu galā atrodamies? Mēs atrodamies Medņevas pagasta Lodumas krustā, Lodumas ciema krustā. Šis ir pats populārākais krusts pagastā, par cik te šeit katru dienu dzied. Un šeit arī vēl saglabājušās tās tradīcijas, kas Jaunavas Marijas mēnesī, maija mēnesī, dzied vietējie Silvija, tante Vaļa, dzied katru vakaru Ainīte. Un kas ir īpaši šim krustam katru gadu, šeit ir, kas atnes puķes, katru reizi ir cita ģimenīte uzkop. Tā ir Rupīšu ģimene, tā ir Prancanu, tā ir Babānu ģimene. Uzkop šo krustu un skaisti. Jā, es esmu šogad pirmo reizi vispār gan šādā izbraukumā, bet es saprotu, ka ne pirmo reizi Radio Marija pie jums ciemos. Kuru reizi jau jūs apciemo Radio Marija? Man šķiet, ka otru reizi, bet mēs jau ties dziedam. Es strādāju šeit pa tautas nama vadītāju un organizēju šos dziedājumus jau no 2006. gada, un mēs regulāri šeit dziedam, un ne jau tikai Radio Marija, arī iebrauc kāda televīzijā impro ceļotāju, un kā es sacīju Anda Beitāni ar saviem turisma grupu un saviem studentiem no ārzemēm. Tā mēs te dziedam. Viņi piebiedrojas un zina latgaliešu mūsu skaistās dziesmas. Jā, prieks, ka jūs pulcējaties un turpinat šo skaisto tradīciju maija vakaros savākties un godināt Dievu un svētāko jauno Mariju. Tad novēlēšu, lai šī lūkšana skan skaisti Dieva godam un aicinu arī klausītājus atvērt savas lūkšanu grāmatas, pievienoties un būt kopā ar Lodumas iedzīvotāju. Sievām, jā. Paldies. Tova patvarumā steidzam Marija, palīdzēju tavu lūdzam Marija. Go.
tom vīnam astoteiba, par mums visim nocestīst, milži mainās mīlesteiba, viņa sirdienā izdīst. Slavas dzīsmēs visu skanī, Jēzus sirdei divišķai, višo sirds Jēvs visi noci, adūdami gūdu jai. Svāk bildiešu sirdi redzam, gaismas torus atmirdzot, gaismu arī sevi dādzam, bez tietoju pīlīdzot. Slavas dzīsmēs visur skanī, Jēzus sirdei divišķai, pīšo sirds Jēvs visi noci, atdūdami gūdu jai. Jēzu paglob savā sirdī, savus ļaudī žieleigī. Mīlsu lielšanas to dzirdi, pīdu visim mīlžeibā. Šo sirds Jēvs visi noci, atdūdami gūdu jai. 107. Svētā Marija, divā dzemdētoja, ticēgus visu, tu sorgotoja, Svētā Marija,
varam. Valetnīca svātā, ienta bez grāka, ir ticēgājīm, divā izvālātā. Piviņas nokam, sovas bada sildzu, ticēgi ļaudis, palēdzē. Visim ļaudīm devi, uzklausi ļaudis, kas pie tevi steidzās, nāc tum tautu, ticēgu, kas lūdzās, nu visa ļauna, sorgotīs mēs sūlām, Ļau, lai caur tevi žielestēju runā, jaunatnē sorgot navai neibas rūtu, dabas o laimei šajā dzēvē dūtu. Tu sopu motē, Stovēji zam Krista, lai sovam dāvam, sopies leidzā justu. Palīdzi ļaudī, cišanos un bādos, mirs, lai ir mirsu, ģimenies un satos. Slimi, izlīvc veselīgu, un griecenīki meklējais bildeibu. Tovas ir svāto, skaidrā bezvaļneigā, ceļ vedē visim, dzēvē dīlbē. Svāto aizstovi mums drūša, pirms godu simti, mirs uz zemē dūtā. Tevi lai cīnē visos zemes molos, ticīgi ļaudis, leidz pat laikā. Sveicinosim ar eļģēļim gūdinosim, jei no grāka pasorgota bezvaineigo divā mote, īgojā, ka vilzes mojos jauki visus trīcinoja, jo ņem nesa žielestēju vācokīm, jo lobu reitu. Betlēmēs vārts visur slāvies, līdzi mātur kungs visvais. Svātas pātīs ir tos mojas, kuros Jēzus apsastojas, divā
Sietnīcā mans Jēzus goja, kaidreiz rokstus izskaidroja. Mocētīju jūs klausēja, parku breinums visim bēja. Pātu laiku divā mote, bārnu mekrē lēlos sopies. Tikai trešā dīnā redz jums sovu Jēzu pazaudātu. Divā mote moci mīlsus, nā pazaudiet Jēzu mīlža. Žēlesteibā viso dzēvot uzticēgi divam kolpot. Žēlesteibā viso dzēvot uzticēgi divam kolpot. Sveika, jūra zvaigzne, skudro divā mote, viso teira svātā, mirdzi debes mojos, pijamu sveicini, tu no Gabriela, godīvas barnus, bez tiešonas ceļa, nujem grāku bažas, sirdies gaismo īdens, svietei sovus ļaudis, viņu vainēs dzīdei. Esi mīlsu mote, aizbildim pīdīvā, mīlsu pestietoja, kurš no tevis dzīmā, jauno vāvis laipno, šķeistei sirdis mīlsu, lai nu grākim breivi, skaidrokim es kļūtu, svātai dzīvei moci, drūšu ceļu rodi, lai mēs Jēzu redzam, mīlžam aplaimoti, tavam un jo dālam, arī svātam goram, trejā deibai vīnai, lai ir slava mīlžam, tavam un jo dālam, arī svātam goram, trejā deibai vīnai, lai ir slava mīlžam. 119. Jauno svāto agli un nās baznīca ar savu spāku dori daudz mums prīcas ļaudis līcinoj kā latvīšu
Steigts
126. Yeah.
Jēzum rodeja. Kūgon jūtā motē Marija, kad jaunu mirušu dalu auklēja. Dziļos kumies dauži raudoja, o saromu miriem riņu svaidēja. Kas vien ar jo kungu apraudos, vis ar viņu kūpā Jēzu būdinos. Pīmīnies, ka Jēzus mīļoja, ka jis asnīlējūt ļaudis pestēja. Asnīlēja, kad grīdūt jām būs, kad bej noves bailies, šaustiet sopinots, iešķīm krūņots, Kristā pīno glots, krivtiškā pats aurdurs, sirdie īvainots. Jēzus Kristus kungs, divs milžeigās, cilvākā dievcītē, mūkas brīsmeigās, dālā padus motes taigoja, tu marā vilēlu laimī montoja. Prīcas pilnā bija Marija, kad par savu moti divs jūs vietējā, kad pie Elzabetes aizgoja, svāto gora prīs jūs sirdī pildēja. Bēja prīs, kad Jēzus pīdzimā, un kad jū par dīvu gudri atzina, prīks, kad svietnīca jū atroda, un kad leldiņ reita dzeivu redzēja. Laimes pilna storoj Marija, paņemta no zemes debes tevijā. Tur jūdās ar slavu krūņoja, un par kienīnīni ļaudīm dovoja. Svāto motē lūdzam sirsnīgi, atļaun tevī būdā slāviet milžēji. Esi tagad stiprais patvarums, grīvteibos un brīsmos rūku pasniedz mums. Esi tagad stiprais patvarums, grīvteibos un brīsmos rūku pasniedz mums. Uz divi moti lildzīs, kad nalaimē mos, pīdābas un motes ar cerību nos. Jēdzīļo, kos brīvces tevi izdzīdinos, un uzpīstu dvieseli īpricinos. Motes atmots, kad nūticis grāks, liels dabas un motē ir glopšanas spāks. Par bārnu, jei aizlūkstu aizstovietīs, kai žals ir dieks tavs tevi izklausies divs. Varāk malot tevi,
labas umotes, kas atnocis bils, tis īkšēju miru un globini gils. Var pasaulē draugus vislaboku šķiet, vis tik roko saites var portriukt un iet. Bet vīmā par bārnu vien nūsarīgs maiks, visvātokos motes tik mīļīgais vaiks. Kad pādējā stundies sirds baiļoti soks, sauks divu moti viņa tev pārīgā noks. Pēc sātanā dusmiem jēdvieselis sēks, kai maigo, ko mote tu gūreibās lieks. Pēc sātanā dusmiem jēdvieselis sēks, kai maigo, ko mote tu gūreibās lieks. Stāreņu pādējā breidiem, izlevs no dāļa,
Es tā saprotu, ka ir jau pietuvojies noslēgums jūsu skaistai lūkšanai un Dieva godināšanai. Saku jums sirsnīgu paldies. Visas Radio Marija Latvija ģimenes vārdā, arī visu klausītāju vārdā, kur šajā vakarā klausījās un noteikti arī kādā ierakstā vēl dzirdēs jūs Lodumu sievas, kā jūs skaisti dziedājāt un lūdzāties. Un paldies arī radio klausītājiem, kuri bija kopā ar mums un kuri dziedāja kopā ar mums. Paldies, lai slavēts Jēzus Kristus! Mūžīgi mūžīgi slavēts!